Un tad tu slapini otu un ņem krāsas. Un lai ir viss tā nedīžīgi un tā. Inga Bitēna ir mākslas terapeite. Viņas darba materiāli ir viss iespējamais. Dažādas krāsas, dabas materiāli. Taču šodien viņa vada nodarbību nevis cilvēkiem, kuri ārstējas no atkarības, bet tiem, kas viņus ārstē. Saviem kolēģiem, slimnīcas ģintermuižu darbiniekiem. Palīdzošas profesijas vispār ir tāds grūts, sarežģīts, un tur ir ļoti jārūpējās vispār par savu psihohigienu. Manuprāt, mākslas terapija super, tam var kaut kā noderēt. Otras, man joprojām gribas mākslas terapiju tā kā nestautās, neskatoties to, ka mēs šogad 20 gadus jubilēja profesija ir nosvinējusi. Tāpat vēl daudzi ir dzirdējuši, bet nav izbaudījuši savu sādas mākslas terapiju. Tieši tāpat Inga dosies arī pie mamām un tētiem, kuri audzina bērnus ar īpašām vajadzībām, uz grupu dzīvokļiem. Katru dienu šonadēļ viņi vadīs kādu nodarbību bez maksas. Viens tāds motīvs ir, kāpēc man gribas piedalīties labajos darbos. Man ļoti daudz, kas nepatīk un neapmierina valstī. Nezinu, tur, kur es dzīvoju, man gribas to, bet es negribu ieslīgst tādā neapmierinātībā, man gribas to vidi veidot ap sevi. Savukārt mākslas terapijas apmeklētājas ārstes izbauda katru minūti, kad var pabūt ar sevi un savām sajūtām. Šos zīmējumus neviens neanalizēs un nepētīs, tā ir viņu atpūta un terapija reizē. Ir vajadzīgs laiks, gluži vienkārši, lai paskatītos, kas es tāds esmu un ko es šeit daru un ko es vēlos. Un kā es jūtos, kas ir pats būtiskākais, jo mākslas terapijā jau nevar nevien apmānīt tās krāsas un tie materiāli, viņi jau vienkārši atnāk, un tad tu redzi to rezultātu, un tad tu saproti, kas ir kas. Mākslas terapija ir viena no patiesībā vadošajām metodēm, kā cilvēku iekustināt, iesildīt, lai viņš sāktu apzināties savas jūtas, savas emocijas, un lai uzdrošinātos paskatīties sevi un paraudzīties uz sevi. Labo darbu nedēļa notiek jau 15. Gadu, un šīs nedēļas laikā jebkurš labs darbs tiek pieskaitīts nedēļas labo darbu bilancei. Aiki Incmārs, Jurgensons, Latvijas televīzija.